Pie mums studijā iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Labrīt. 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 Mēs sāksim ar tematu, kas šonedēļ satraucas ļoti lielu sabiedrības daļu par iespējamo seksuālās uzmākšanos skandālu Mūzikas akadēmijā. Vakar par to mēs arī runājām. Pie mums šeit rīt panorāmā bija Centra Marta pārstāve, kura norādīja, ka ir nepieciešami krimināla likuma grozījumi, jo šobrīd tiek kriminalizēts tikai nevēlams dzimuma akts, bet nevēlami pieskārieni, skatieni, kaut kādi komentāri, saraksti un tam līdzīgi uzmākšana nekvalificējas tam. Vai piekrītat, ka krimināla likumā šobrīd mums ir kādi robi, caurumi? Viņš varētu, protams, vienmēr tikt uzlabots. Diemžēl tā situācija ir reāla. Valsts policija ir ierosinājusi kriminālu procesu saistībā ar šiem notikumiem. Arī es aicinu, iedrošinu nākt, stāstīt par šiem. Tas ir ļoti būtiski, lai šie procesi varētu ātri arī atrisināties, jā, jau skaidrs. Un, nu, par grozījumiem, jā, tos, protams, vienmēr var veikt, bet šajā gadījumā, manuprāt, nu, te ir pamats, pēc cik krimināla procesa ir ierosināts. Līdz ar to es teiktu tā, ka nu, te ir maksimāli ātri viņš jāizmeklē, un tas ir, protams, iespējams, ja pašas meitenes sadarbosies pēc iespējas vairāk sniedzot informāciju. Kauns un bailes parasti tie iemesli, kādēļ cietušās vilcinās ziņot par šo tiesību sargājušiem iestādēm, varbūt kādi iedrošinoši vārdi, lai pēc iespējas ātrāk tas nonāktu? Nē, nu, iedrošinoši vārdi es varu pateikt, ka pilnīgi anonimitāte arī. Jā, tad šie tādi vardarbīgi noziegumi arvien vairāk, diemžēl, ir arī, teiksim, arī seksuāla rakstura. Un arī tiek atklāti vairāk, un arī tā ziņošana ir krietni salīdzinoši vairāk nekā varbūt gadus 5 apakaļ. Līdz ar to, nu, es teiktu, ka valsts policijai ir ļoti augsta izpratne par šādu noziedzīgu nodarījumu sensitivitāti. Un pilnīgi varu apliecināt, ka viņi tiks izmeklēti ar vislielāko rūpību. Paldies, mēs arī turpināsim tam sekot. Vēl kāda lieta, par ko vairāk kārt esam šodien jau runājuši, proti šajā nedēļas nogalē gaidāmie pasākumi, kad vienlaik sakritīs gan leģionāra diena, gan tās sauktās Krievijas prezidenta vēlēšanas. Es saprotu, ka gan policija, gan citi dienesti ir gatavi strādāt pastiprinātā režīmā, un jums ir pārliecība, ka provokācijas izdosies novērst, ja tādas būs. Pilnīgi noteikti strādājam pastiprinātā režīmā. Un, kā redzam, diemžēl tā situācija pēdējā laikā ir sāsinājusies, ir dažādi noziedzīgi nodarījumi izdarīti, un varu apliecināt, ka strādā arī dienu un nakti, un arī šonakt ir aizturēts 2 personas, kas, attiecīgi, tā zēburtu ķēpētājas, tā varētu izteikties. Par to tiks sabiedrība informēta vēlāk, tā kā tiešām sadarbībā ar Valsts drošības dienestu, Valsts policiju faktiski jau, es teiktu, pēdējo mēnesi strādā diezgan pastiprinātā režīmā. Jā, tā sauktais vandālisms, šī apķēpāšana, vai šajos darbos policija varētu nākt arī tā kā pašvaldības policijai? Vai tiek galā ar visu? Nē, nu, protams, ka, teiksim, ikdienas darba, nu, tad arī secināt iedzīvotājus, ja redz, ka kāds, atvainojos, mēģina kaut ko tādu izpildīt vai ir izpildījis, nekavēties ziņot policijai. Un arī pašvaldības policija, protams, Rīgā ir pietiekoši lielā skaitā, nu, piemēram, Rīgu ņemam patrulē, nu, skaidrs, ka tas arī ir pienesums, bet, nu, tādu jau izdarītu noziedzīgu nodarījumu, no kur šīs personas ir attiecīgi jau aizmukušas no notikuma vietas, protams, un tas ir Valsts policijas drošības dienas darbs. Par tiem 2 aizturētajiem, ko jūs pirmīt minējāt, tas ir, vai šobrīd ir kāda informācija, tas ir viņu pašu huligānismas iniciatīva, vai ir kādi vēl organizatori, kas uzkūduši tādām provokācijām? Es teiktu tā, ka es tagad varu pateikt, tas ir darba rezultāts, burtiski par nakti, jā, personas ir aizturētas, skaidrs, ka, nu, vērtēs šo kvalifikāciju pēc kādas, vai tas ir tīri huligānisms, vai tomēr tas jau ir attiecīgi vēršanās un attiecīgi, nu, tā paša, es nezinu, kara attaisnošana un tā tālāk. Vai tad šādu simboliku vispār vairs par huligānismu var saukt? Nu jā, tieši tā, tāpēc es domāju, ka tas ir darbs, kur pilnīgi noteikti šodien, es domāju, dienas laikā būs attiecīgi jau atzinums un kvalifikācija. Es arī to uzskatu, ka tas nav parasts huligānisms. Tas ir jau tendēts uz konkrētiem mērķiem. Ja pastiprinātā režīmā strādā arī robežsārgi, cevišķi uz robežas ar Baltkrieviju, kā jūs raksturotu aktuālāko situāciju, kas šobrīd notiek pie robežā? Es raksturotu to, ka pašlaik lielākais spiediens ir Polija un Latvija no Baltkrievijas puses. Nu, tādas varbūt skaitļi vēl netuvojās pagājušā gada. Nu, protams, arī es ļoti ceru, ka nē, bet es raksturotu, ka, jā, ka tā tendence ir un faktiski šis pastiprinātais režīms, ko valdība attiecīgi otrdien noteica, viņš ir vietā, un mēs esam gatavi atkal šādiem izaicinājumiem. Kamēr, teiksim tā, Krievija sadarbībā ar Baltkrieviju to īstenos, mums nav citu arī izeju, kā stāvēt pretī. Kā veicās ar robežas izbūvi? Es saprotu, ka pie Baltkrievijas robežas tiek turpināta kāda atsevišķa posma vēl nostiprināšana. Jā. Un bija plānots, ja nemaldos, jau martā sākt arī Krievijas robežas. Pašlaik var teikt, ka viss notiek saskaņā plānu. Tad, ja mēs runājam par Baltkrieviju, tad tās ir purvainās un tādas mitrās vietas. Sauszem viss jau ir ar žogu izbūvēta. Bet jāatzīmē arī tas, ka, diemžēl, faktiski, es teiktu, Baltkrievijas amatpersonas atbalstot šādu nelegālo robežu šķērsošanu arī bojā mūsu infrastruktūru, arī izbūvēto. Tā kā, tas ir tāds hibrīd karš, kur reāli robežsardze atrodas šodien ikdienā jau. Jūs teicat Baltkrievijas amatpersonas? Es teiktu, es nevaru pateikt konkrēti kuras, bet tas ir skaidrs, ka tas ir atbalsts. Izgriezt ātri, efektīgi kādu posmu žogā, to nevar izdarīt. Reāli, ja tie ir bēgļi, kas mēģina nokļūt drošībā. Ja? Tas ir skaidrs, ka tas ir atbalsts sniegts. Ja? Tātad es šajā gadījumā nesaucu konkrēti, jo man nav tādas informācijas, bet loģiski izdarot secinājumu, skaidrs, ka tas nav pašu attiecīgi šo bēgļu roku darbu. Un tādi gadījumi bieži? Viņi ir ik pa laikam, jā. Ir tā realitāte, robeža pietiekama gara, un šī valsts mums pilnīgi noteikti nav draudzīga. Un skaidrs, ka tā attiecīgi šo personu, es teikšu, migrāciju no Somijas ziemeļiem apakaļ uz Latviju, pilnīgi noteikti, ka tur ir atbalsts Krievijā. Tas viņi paši tā nevarētu efektīvi tik ātri pārvietot. Par tā saukto melno sarakstu runājot, pēc drošības dienesta rekomendācijām pērnajā gadā tajā ir iekļauti 28 ārvalstnieki, tad iekšlietu ministri iekļauti, saprot, gan arī daļa ir jūsu priekšteča Kučīnska kunga darbs. Cik šogad un par kādiem nopelniem, ja jūs varētu mums ieskicēt? Es nepateikšu jums precīzi skaitli, bet jau, teiksim, vakar es virknēju attiecīgi pēc lūgumiem pārskatīt atstājam spēkā šos liegumus, iebraukt arī Schengen zonā. Pilnīgi precīzi skaitlis mums nepateikšu. Nebija gatavs. Ir jauni nākuši klāt šajā gadā? Protams, ka nāk jauni, jā, nāk un patstāvīgi nāk. Un drošības iestādes regulāri sniedz šos izvērtējumus savas kompetences ietvaros, un automātiski neviena persona netiek, teiksim, no ministrijas puses kavēt, lai ievietot viņus sarakstā. Tas ir ciešā sadarbībā. Ja. Pēc iepriekš ziņotām PMLP datiem vairāk nekā 1000 Krievijas pilsoņiem, kas pastāvīgi uzturās Latvijā, nāksies šovasar pamest Latviju, jo viņi to neizdarīs paši, tad iekšlietu dienesti palīdzēs. Šis process jau ir sācies, varbūt, vai esat gatavi to īstenot un nodrošināt? Šis process ir sācies jau kopš likuma stāšanās spēkā, viņš nav apstājies. Pašlaik, jā, ko jūs minējāt, no šī skaitļa 300 personām ir faktiski jau jāizbrauc, no viņām virs 100 ir izbraukušas. Proti, mēs to esam konstatējuši arī sadarbībā ar igauņu lietuviešu kolēģiem. Jāsaprot, ka ne tikai caur Latvijas austrumu robežu, bet viņi arī var izbraukt caur Schengen zonu no Latvijas un tālāk jau. No 9 izdotajiem rīkojumiem izbraukšanas 2 ir izpildīti, proti personas ir atstājuši. Nākamais solis, šie 7, kuri saņēmuši izbraukšanas rīkojumu jau oficiāli, ja viņu nepārsūdz un neizbrauc, tad valsts robežsardze, protams, rīkosies atbilstoši, un izraidīšana nākamais solis ir piespiedu kārtā. Ļoti daudz jautājumu risināmu tieši iekšējā drošībā, bet jānostatī pretī ir, jāliek tas vārds nekomplekts, par ko mēs bieži runājam. Šogad algas gan policistiem, gan ugunsdzēsējiem, arī robežsargiem palielināts par aptuveni 10%. Jūsu ieskatā, vai tas ir nesis augļus, lai šo situāciju ar brīvajām vakancēm uzlabotu? Valsts policijā nē. Glābšanas dienestā situācija uzlabojās. Mēs esam pagājuši gadu pieņēmuši dienestā 29 personas vairāk nekā atbrīvots. Tā ir pozitīva tendence. Valsts policijā, diemžēl, pagājušajā gadā rādītāji nav tik iepriecinoši. Tur ir vairāk kā 200 mīnusa. Līdz ar to skaidrs, ka zināmā mērā, skatoties tās prognozes, kas bija, ka pēc 5-gadnieku pabalsta masveidā visi atvaļināsies, tie, kuri sasnieguši, tas neattaisnojās, tā gluži nav. Manuprāt, arī valsts policijas priekšnieks ļoti precīzi noteica tā saucamo lojaltātes piemaksu šīm personām, kas ir, zināmā mērā, nostrādājusi. Nu, tas nākamais solis ir, kā es jau esmu vairāk kārtīgi teicis, protams, nākamo 3 gadu vidējā termiņa, var teikt, budžets, un nākamā gada budžets, un ļoti darīšu visu, lai par mums neaizmirstu, un mēs izjustu lielāku pieaugumu nekā kāds ir bijis līdz šim. Varbūt jāvirzās ātrāk ar šo jūsu ambīciju izlīdzināt iekšlietu dienesta algas ar bruņoto spēku algām. Jā, mums arī bija policijas priekšnieks šeit pie mums, un viņš teica, ko sliktāki. Tas ir tas mērķis, uz ko mēs ejam arī, un es runāju ar premjeru, viņi arī tam piekrīt, ka starpība ir pārāk liela. Un līdz ar to nākamais solis, es maz lieku priekšā uz nākamo gadu risināt jautājumu ar sociālām garantijām. Proti, tā ir uzturdeva un īres pabalsts, kas ir armijai, kas nav mums, proti, iekšlietu dienestiem. Uz nākamo gadu tas? Uz nākamo gadu, jā. Un tuvākā laikā man būs saruna jau arī ar finanšu ministru par nākamā gada budžetu. Tā kā, nu, cīnīsimies, darīsim visu. Un, nu, līdz šim katrā ziņā man ir bijis apliecinājums, ka nu, joprojām mēs esam prioritāti iekšējā drošībā. Cerams, arī paliks. Jā, svarīgi ir ne tikai darba alga, protams, bet arī darba apstākļi, kas daudzos policijas iecirkņos ir joprojām, diemžēl, dramatiski. Nu, ne tikai Latvijā. Pirmīt mums bija arī stāsts par to, ka Amerikā pat žurkas izēda pierādījumus kapīšus. Ir šī te lielais plāns arī Latvijā veidot katastrofu pārvaldības centrus, kur būtu gan policija, gan citi iekšlietu dienesti viena vieta, jaunas skaistas ēkas, dažviet uzbūvēt stāvtūkšas, dažviet būvniecība vilcinās. Kāds šobrīd ir process vai vispār kāds šī ēka ir sākus jau strādāt? Jā, ir. Un 34 kopumā krīzes pārvaldības centri pa visu Latviju. Un dažādās stadijās viņi atrodas, dažās vēl notiek projektēšana, dažās sākusies būvniecība. Jā, ir bijusi problēma 4 objektiem dēļ uzņēmuma, kas faktiski ir maksāt nespējīgs. Līdz ar to jau ir notikusi un notiek jauns iepirkums, lai turpinātu izbūvi. Tātad tur varētu būt aizkavēšanās zināmā, bet pašlaik, jā, mēs ejam uz priekšu, tas nenotiek tik strauji, bet tāds vēriens 34 jauni centri, tas ir daudz. Runājot par valsts policiju, es ļoti ceru, ka šogad pielāgos šos objektus, kas ir Mūkseles un Birdzinieku upīši iela. Tur mēs pārvietosim vairāk kā 600 policistus no sliktiem apstākļiem, nevis uz proti moderniem apstākļiem. Tā kā tas darbs turpinās, glābšanas dienestam turpinās auto nomaiņa. Nu, faktiski es teiktu, ka uz labo pusi iet. Es galīgi nepiekrīstu to, ka mums ir katastrofāla situācija. Vēl kāds iepirkums, kas iekavējies nedaudz šūnu apraides lieta, apstrīdēts iepirkums, vai joprojām esat optimistiski, kā iepriekšējā sarunā februārī teicāt, ka šogad izdosies to palaist vismaz testa režīmā? Aptuveni pēc nepilnām 10 dienām jābūt izsludinātam iepirkumam. Jā, šī prioritāte ir joprojām augsta, nu, faktiski augstākā prioritāte. Šogad izdosies palaist? Kā es saku, mēs darām visu, un datumi nav mainīti. Tā kā es regulāri tiekos ar informācijas centra priekšnieku un, kas saka, neļauju, ja tā var izteikties, politiski atslābt. Nu, darīsim visu, un, protams, tas ļoti apzinos šo izaicinājumu.